Oktobrī gada inflācija sasniedz 1,6%. Tas ir zemākais līmenis kopš 2010. Gada rudens un nozīmē, ka Latvijā bija trešā zemākā inflācija Eiropas Savienības valstu vidū. Kā atklāja Latvijas Bankas prezidents Ilmārs Rimšēvičs, kritums bijis par pāris procentpunktiem lielāks nekā gaidīts. Kas ar to noteic? Jāpiemin trīs noteicošie faktori. Pirmkārt, telekomunikācijas sakaru, pakalpojumu cenu kritums, konkurences ietekmē atsevišķu preču un pārdošanas akcijas, kā arī degvielas cenu kritums. Arī 12 mēnešu vidējā inflācija oktobrī jau otro mēnesi pēc kārtas bija daudz zemāka par atbilstošo Maastrichtas kritēriju, kas Latvijai jāsasniedz, lai varētu ieviest eiro. Runājot par tautsaimniecības izaugsmi, Latvijas Bankas monetārās politikas pārvaldes vadītāja vietnieks Mārtiņš Bitāns norāda, ka iekšzemes koprodukta kāpums trešajā ceturksnī pret tādu pašu periodu pagājušajā gadā pieaudzis par vairāk nekā 5%. Faktori, kas veicināja straujo ekonomikas izaugsmi, ir vairāki. Jāmin necerēti labais eksporta sektora. Necerēti labie eksporta sektora rādītāji visu šī gada garumā eksporta kāpums šobrīd mums ir 16% apmērā, līdz ar to ir sevišķi skatoties, kāda notikuma notiek mūsu galvenajos eksporta tirgos un kā situācija attīstās Eiropā, tur tā situācija vai nu paliek nemainīgi, vai nu jā arī uzlabojās, tad šis uzlabojums ir ļoti, ļoti tāds mērens un diezgan nemanāms. Un šī salīdzinoši nelabvēlīgā ārējā fona sasniegt šādas eksporta rādītājus ir ļoti labs rādītājs. Izaugsmi veicināšu arī vienreizēju faktoru, piemēram, iedzīvotāji aktīvi sākuši tērēt uzkrājumus, kas nozīmē, ka patēriņš pieaug straujāk nekā iedzīvotāja ienākuma līmenis. Kā klāja Bitāns, vienreizējo faktoru ietekme mazināsies un iespējams kā šogad, tā nākamgad, izaugsmas prognoze vajadzēs samazināt, tomēr samazinājums nebūs izteikts.